Giovanni Boccaccio, Dekamerons. 4. diena, 9. novela. Kad bija pabeigta Neifiles novele, kas modināja dziļu līdzjūtību viņas biedrenēs, karalis, negribēdams atņemt Dionējam priekšrocību, tā kā citiem vairs nebija jāstāsta, iesāka tā. Žēlsirdīgās dāmas, man ienāca prātā kāda novele, kura jums, kas tik ļoti skumstat par nelaimīgiem mīlestības piedzīvojumiem, liks izjust nemazāku žēlumu kā iepriekšējā. Jo cilvēki, ar kuriem atgadījās tas, par ko es stāstīšu, bija daudz ievērojamāki un pats notikums daudz briesmīgāks nekā notikumi, par kuriem jau runāts. Tātad, jums jāzina, kā stāsta provansieši, ka Provansā kādreiz dzīvoja divi dišciltīgi bruņinieki, un ik vienam no viņiem piederēja pīlis un vasaļi, un vienu sauca par meseru Gviljelmo Rosiljoni, otru par meseru Gviljelmo Gvardastaņo. Un tā kā abi bija drosmīgi ieroču mākslā, viņi jo sevišķi draudzējās un mēdza vienmēr kopā ierasties visādos turnīros. Šķēpu sacīkstēs un citās ieroču spēlēs, allaži vienādi ģērbušies. Un, lai gan katrs dzīvoja savā pilī un labas 10 jūdzes viens no otra, tomēr atgadījās, ka neraugoties uz viņu draudzību un ieroču brālību meseris Gviljelmo Gvardastaņo bez mēra iemīlējās daļajā un piemīlīgajā mesera Gviljelmo Rosiljone sievā. Un gan šā, gan tā prata parādīt savu mīlestību tik labi, kad dāma to pamanīja un bija priecīga. Un zinādama, cik viņš krietnis bruņinieks, tik ļoti viņā iemīlējās, ka vairāk par visu ilgojās pēc viņa un mīlēja viņu. Un gaidīja vienīgi, lai viņš to lūgtu. Kas arī drīz notika, un viņi sastapās nevienreiz vien, viens otru ļoti mīlēdami. Tā kā viņi nerīkojās pietiekami piesardzīgi, atgadījās, ka vīrs to pamanīja un tik ļoti sadusmojās, ka lielo mīlestību, kādu izjuta pret Gvardastaņo, pārvērta nāvīgā naidā. Taču prāta to labāk noslēpt, nekā abi mīlētāji bija prātuši apslēpt savu mīlestību. Un nolēma katrā ziņā sāncensi nogalināt. Tā nu, kamēr Rosiljone lološo nodomu atgadījās, ka Francijā izsludināja lielu turnīru, par ko Rosiljone tūliņ paziņoja Gvardastaņo, likdams pateikt, lai viņš atbraucot pie tā, ja viņam lapa tiktu, tad nu abi kopā izlemtu, vai braukt uz turieni un kādā veidā. Gvardastaņo ļoti priecīgs atbildēja, ka viņš katrā ziņā nākošajā dienā ieradīšoties uz vakariņām. To dzirdēdams Rosiljone nodomāja, ka tagad pienācis laiks, lai varētu viņu nonāvēt. Un apbruņojies tas nākamajā dienā kopā ar dažiem saviem kalpotājiem, uzkāpa zirgos un, varbūt jūdzes attālumā no savas pils, noslēpās kādā mežā, kur Gvardastaņo vajadzēja jāt garām. Un labu laiku gaidīs, Rosiljone ieraudzīja viņu tuvojamies neapbruņotu. Divu neapbruņotu kalpu pavadībā, jo viņš nedomāja piesargāties.
Un tikko Gvardastaņ jau bija nonācis tajā vietā, kur Rosiljone vēlējās, Rosiljone niknuma pilns, nodevīgā kārtā ar šķēpu rokā metās viņa virsū kliedams, tev jāmirst, obvītī. Un to teicis, tai pašā mirklī iedūra šķēpu viņa krūtīs. Gvardastaņ jau nespēdams ne mazākā mērā aizstāvēties vai bilst kādu vārdu, šā šķēpa caurdurts nokrita un drīz pēc tam ak nomira. Viņa kalpotāji, neuzzinājuši, kas to darīs, apgrieza zirgus un cik vien ātris spēdami bēga uz sava signora pili. Nokāpis no zirga, Rosiljone ar nazi atvēra Gvardastaņ jau krūti. Pats savām rokām izrāva viņam sirdi. Un licis to ietīt pīķa karodziņā, pavēlēja vienam no saviem kalpotājiem to nest un cieši piekodinājis ikvienam, lai neiedrošinās izpaust ne pušplēsta vārda. Viņš atkal uzkāpa zirgā un tad jau bija iestājusies nakts. Un kad jau bija iestājusies nakts, atgriezās savā pilī. Dāma, kas bija dzirdējusi, ka mēs saram Gvardastaņ jau šokar jābūt šeit vakariņās, un kas ar neizsakām lielām ilgām viņu gaidīja, neredzēdami viņu nākam, stipri brīnījās un jautāja vīram, ko tas nozīmē, mēs, ka Gvardastaņ jau nav ieradies. Uz to vīrs atbildēja. Mana kundze, viņš man atsūtīja ziņu, ka tikai rīt varot būt šeit. Tas mazliet satrauca dāmu. Rosiljone nokāpis no zirga, lika pasauka pavāru un sacītam. Ņem šo mežakuļa sirgi un papūlies pagatavot no tās vislabāko un garšīgāko maltīti, kādu vien tu proti. Un kad es būšu pie galda, atsūti to man sudraba beļodā. Pavārs paņēma sirdi un likdams lietā visu savu māku un netaupīdams pūles sasmalcināja to un pielicis klāt daudz labu garšu vielu izgatavoja no tās sevišķi gardu kumus. Kad pienāca vakariņu stunda, mēs ar Viljelmo ar savu sievu sēdās pie galda. Tika pasniegt ēdieni, taču viņš, ko nomāca atmiņas par izdarīto noziegumu, ēda maz. Pāris viņam atsūtīja arī gardo kumos, ko viņš lika pasniegt savai sievai, izlikdamies, ka viņam šovakar nav ēst gribas un ļoti ieteica šo ēdienu. Daudz nekas nebija bez ēst gribas. Sāka to garšot, un tas viņai likās labs, tāpēc viņa apēda visu. Kad bruņinieks redzēja, ka sieva visu apēdusi, viņš sacīja. Mana kundze. Kā jums garšoja šis ēdiens? Donna atbildēja. Nu, tik tiešām mans kungs, tas man ļoti patika. Patiesi. Kā Dievs debesīs, sacīja bruņinieks, es jums to ticu un nepavisam nebrīnos, ka jums arī miris ir paticis tas, kurš dzīves jums patika par visu visvairāk. Dam, to dzirdot, kādu brīdi palika bez valodas. Tad jautā. Kā? Ko tad? Ko tad jūs man devāt ēst? Bruņinieks atbildēja. Tā, ko jūs apēdāt, tik tiešām bija mesera Gviljelmo Gvardastaņa sirds, kuru jūs, nekrietnā sieviete, tik ļoti mīlējāt. Nešaubieties, ka tā patiesi bija viņa sirds, jo es ar šīm rokām neilgi pirms atgriešanās to izrāvu no viņa krūtīm. Nav ko jautāt, vai dāma noskuma to dzirdot par cilvēku, ko viņa mīlēja vairāk par visu. Un pēc maza brīža viņa sacīja. Jūs rīkojāties tā, kā piederētos rīkoties negodīgam un ļaunam bruņiniekam. Ja es no brīvas gribas padarīju viņu par savas mīlestības valdnieku, ar to apvainodama jūs, tad sodu vajadzēja saņemt nevis viņam, bet man. Taču
lai Dievs nedod, kāpēc tik dišciltīgas maltītas, kā tik drosmīga un cēla bruņinieka sirds, kāds bija Messers Guglielmo Gvarda Staņo, es vēl ko citu baudītu. Un piecēlusies kājās viņa bez mazākās svārstīšanās atmuguriski metās ārā pa logu. Logs bija ļoti augstu no zemes, tāpēc dāma krītot ne tik vien nositās, bet viņas ķermenis tika galīgi sakropļots. To redzēdams, Messers Guglielmo stipri izbijās un saprata, ka slikti darīja. Nu tagad! Un baidīdamies no zemniekiem un Provences grāfa, viņš licis apsedlot zirgus aizbēga. Nākošajā rītā par šo notikumu uzzināja visā apvidū. Messera Guglielmo Gvarda Staņo un tāpat arī dāmas pilsļaudis ar ļoti lielām skumjām un asarām pacēla abus līķus un novietoja Rosiljonas pils baznīcā kopīgā kapā, uz kura uzrakstīja dzejas vārdus, darot zināmu, kas ir tie, kas šedus, un kādā nāvē un kāda iemesla dēļ miruši. Šie nav svēto rakstu vārdi.